Dārza dizains – tā ir māksla. Tās uzdevums – radīt skaistumu un harmoniju mums apkārt. Stādu izvēle viena no galvenajām dizaina projekta sastāvdaļām. Zālāji ziedi, krūmi un to dažādais salikums – tam visam ir jāveido vienots kompozicionāls noformējums dārzam. Labs dārza dizains vienmēr ņem vērā dārza saimnieka gaumi un vajadzības. Tas var būt parādes stils vai stingra geometrija, dekoratīvais dārzs vai dārzeņu dārzs. Katram no šiem projektiem ir nepieciešama tam atbilstoša stādu izvēle. Tāds uzdevums ir paspēkam profesionāļiem. Ģimenes uzņēmums Ķikši jau daudzus gadus nodarbojas ar stādu audzēšanu un stādu izvēli dārza dizainam, sadarbojoties ar dārza dizaineriem Latvijā un Krievijā. Bieži vien viņu profesionālais padoms palīdz efektīvāk īstenot dizaineru idejas. Ja ir kaut kādas, varbūt tās grūtības sameklēt kaut kādas augus, vai atkal citreiz arī dizaineri, viņi nezina kaut kādu ziemcietību, jā, un tad mēs viņiem iesakām varbūt kaut ko pamainīt. Tad mēs nokomplektējam visu to pasūtījumu. Tur gan kokus, krūmus, ziemcietes, dažādas augs, lai varētu skaisti izveidot dārzi. Visu, kas jums nepieciešams dārza labiekārtošanai, jums gatavi piedāvāt šajā zemnieku saimniecībā. Tiek garantēta stādu kvalitāte un demokrātiskas cenas. Pa kvalitāti mēs cīnāmies. Ja nebūs kvalitāte un ja iestādīs un neaugs vai cilvēkiem nepatiks, tad viņi atkal neatgriezīsies pie mums. Tāpēc tas ir svarīgi. Mēs paši esam elastīgi un arī cenas ir elastīgas. Saimniecības Ķikši īpašnieki vienmēr priecāsies sniedzot jums konsultācijas un palīdzot stādu izvēlēt.